Vakar Ogres kultūras centrā izskanēja koncertūras elektrominimālismas pēdējais koncerts, kuru īstenoja Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra vijoļu grupas mūziķis un ogrienietis Raimonds Melders. Šīs programmas tā kā koncepts ir tas, kā akustiskie instrumenti iedarbojās ar elektriskiem instrumentiem. Šajā gadījumā tas ir elektroģitāras, ko mēs dzirdēsim diezgan daudz šajā koncertā. Mūziķi sadarbojās ar uzņēmumu, kas rotāja skanējumu ar unikālām akustiskajām sistēmām, kas skanējumu padarīja vēl īpašāku. Šis ir vienīgais koncerts Latvijā, kur šāda apskaņošanas sistēma tika izmantota. Es domāju, ka šī apskaņošanas sistēma, kur mēs šovakar izmantojam, ir ļoti labvēlīga tam, lai tas labi kompilētos, jo, cik es saprotu, šīs skandas ir unikālas ar to, ka viņas izmanto tieši koncertzāles telpu kā instruments, un cikot viņas pieskandina tā, ka būtībā bieži vien cilvēki nesaprot, no kurienes tā skaņa nāk. Viņiem liekas, ka mēs spēlējam ļoti tā dzirdami, un bet tas ir tik nemanāmi, ka to jau būtībā neviens īpaši nepamana, ka tas tiešām ir apskaņots. Tas ir tas unikālākais. Tas koncepts ir producēt skaņas lauku gan klausītājiem, gan muziķiem vienlaikus. Un netraucējot dabiskajiem mūzikas instrumentu tembriem. Elektrominimālisms savā koncertā ļāva skatītājiem nobaudīt kvalitāti un skaņas miederbību, kas iespējams ir atvērusi iespējas simfoniskās mūzikas koncertiem nākotnē skanēt vēl maģiskāk. Sižetu veidoja Krista Dzidzeviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.